Labdien! Iesākumam nedaudz par to mūsu kopdarbu, ne tikai projektu laikā, bet arī šodien. Tā būs šodien mana projekta komanda, jo kā jau arī struktūra fonda īstenošanā gadās, arī mums ir neplānotas izmaiņas, bet viss notiks un sižeti būs. Ja nu nebūs, tad es pati būšu Jevgeņija no Daugavpils. To mēs tad saorganizēsim, ja? Iesākumam par to... Tad, kad mani uzaicināja piedalīties šajā konferencē un pastāstīt par aģentūras darbu iepriekšējā plānošanas periodā, tad es tā skatoties uz mūsu misiju sniegt efektīvas nodarbinātības pakalpojumus, domāju, nu kā to vislabāk parādīt. Un sapratu, ka neviena stabiņa diagrama, neviens Excel pīrāks neparādīs to, ko ir vissvarīgāk parādīt, tos cilvēku stāstus. To, kāpēc mēs vispār rakstam projektus, kāpēc mēs nu, dažreiz arī milzīgā stresā domājam, kā piemēroties kaut kādām pārmaiņām, ko Sanita jau šodien minēja, kas ir tas, kas mūs motivē, un kāpēc arī jauno plānošanas periodu mēs tomēr gaidam ar cerībām un jau šobrīd ļoti, ļoti gatavojamies un faktiski jau esam uz starta līnijas, lai arī nākamā periodā šie stāsti būtu tikpat daudz un tikpat veiksmīgi. Kur to stāstu? Priekš manis pašas, nezinu kāpēc, bet tāds visu šo periodu, ko jūs redzat augšā, ir bijis. Tas ir pasākumu noteiktām personu grupām. Kur to stāstu ir ļoti daudz. Jūs redzat, tie ir 5000 dažādu stāstu, un kas tais stāstos ir galvenais, ka šie ir tie bezdarbnieki, kuriem ir izdevies varbūt vispār pirmoreiz dzīvē iegūt regulāri apmaksātu darbu, katru dienu iet uz darbu. Tā ir viena puse, un otra puse tie ir darba devēji, kas ir iemācījušies strādāt ar šādiem bezdarbniekiem. Tas nav viegli. Runājot semināros ar darba devējiem, ļoti bieži esmu dzirdējusi darba devēja viedokli, ka viņi ir gatavi strādāt ar šīm īpašajām grupām un strādāt arī ar bezdarbniekiem ar invaliditāti, ja tikai viņiem kāds pamācītu kā. Ja kāds izstāstītu, kā ar šiem cilvēkiem ir jārunā un jāstrādā. Bet tā vērtība ir tiešām šajā gadījumā stāstos. Un viens tāds stāsts mums ir, ko tulītās Iveta arī mēģinās palaist, jo, diemžēl, tā kā bija plānots, šie stāsti neiet prezentācijā. Nu, ir jaunāki un vecāki datori. Jā. Aleksejs Korsaks Eiropas sociālā fonda projektā pasākumu noteiktām personu grupām iesaistījās pavisam nesen. Un lai arī Aleksejs ir vairedzīgs, kopā ar projektu ietvaros piesaistīto asistentu, viņš veiksmīgi pilda airēšanas pulciņa vadītāja pienākumus. Tak, skaram, jau už davno zanimājos grīdā. Ar airēšanu es nodarbojos jau sen. Biju pieteicies darba biržā, kur man arī piedāvāja iespēju iegūt šo subsidēto darba vietu. Es šajā projektā esmu sācis darboties tikai nesen, bet mēs jau esam sākuši apmācīt adaptīvajā airēšanā cilvēks ar veselības traucējumiem. Trenēties gribētājs Aleksejs apmāca gan uz speciālu adaptīvās airēšanas trenažiera, gan arī veids apmācību un instruktāžu braucot ar laivu. Ikdienas darbā viņam palīdz projekta ietvaros piesaistītais asistents. Nu, v danom slučaju on pomaga. Asistents man palīdz atbraukt uz darbu un pēc tam aizdoties mājās, kā arī viņš man palīdz sagatavot inventāru, kur nepieciešams. Principā esmu ļoti pateicīgs darba biržai un saviem darba devējiem, kā arī asistentam par iespēju darboties ar sev tīkamu darbu un vēl saņemt arī atalgojumu. Es varu sev pierādīt, būt noderīgs sabiedrībai, nevis vienkārši sēdēt mājās un saņemt pensiju. Jēga šai sadarbībai ir tāda, ka šobrīd konkrētajā pozīcijā ir cilvēks, kas pilda nepieciešamās funkcijas un pienākumus. Un mēs jau strādājam pie idejām, kas Aleksejam ļaus šajā projektā apgūtās iemaņas izmantot arī turpmāk. Šī brīža darbs būs kā veiksmīgs starts mūsu tālākai sadarbībai. Savukārt Valdis Ķuzis savu dalību šajā Eiropas sociālā fonda nodarbinātības veicināšanas projektā jau ir beidzis. Arī viņš projektā iesaistījās kā bezdarbnieks ar invaliditāti. Un par spīti rokas traumai ir spējis darba devējiem sevi apliecināt un palicis pastāvīgā darbā par elektromontīri. Nozīmīgi, ka vidēji 80% no bezdarbniekiem, kuri pabeidz projektu, veiksmīgi iekārtojas darbā gan pie tiem pašiem darba devējiem, gan arī spēj atrast darbu pie citiem darba devējiem. Atgriežamies prezentācijā.
un turpinām skatīt projekts. Tātad nākamais projekts ir kompleksa atbalsta pasākumi, kur kolēģi no ministrijas jau pieminēja. Šis projekts ir nozīmīgs tieši, bijis nozīmīgs tieši krīzes laikā, jo šī projekta ietvaros ir izdevies sniegt, kā jūs redzat, ļoti daudz dažādas konsultācijas, kas šai periodā ir bijušas ļoti svarīgas cilvēkiem, kas palika bez darba. Tās ir psihologa, psihoterapeita konsultācijas, karjeras konsultācijas un vēl atsevišķa sadaļa šai projektā, kas ir būtiska. Šis projekts faktiski varētu teikt ir priekšvēstneses šobrīd jau īstenotai jauniešu garantijai, jo šī projekta ietvaros, kā jūs redzat, viena sadaļa ir veltīta jauniešiem, un arī tas bija ļoti interesants posms, kad īstenojām šos pasākumus projektā, un jāsaka, ka arī šajā gadījumā es gribētu teikt, ka mums izdevās laust darba devēju stereotipus par to, ka jaunieši nu, nav tik vērtīgi, tāpēc, ka šī izglītība ir iegūta, bet pieredzes nav. Diemžēl laika trūkuma dēļ, jo mēs esam spiesti pārslēgties uz sižetiem, es nerādīšu šo sižetu, tur tieši darba devējs to saka, nu, ka uzreiz jau par meistaru viņš dārzkopības saimniecībā neliktu to jaunieti, bet īstenībā nu, ir jau okay, tie jaunieši un savu darbu dara. Un otra lieta ir stāsts par Nadīnu, kas stāsta, ka beidzot viņai ir piepildīta diena. Tā ir jauniete, kas pirmo reizi ir iegūsi darbu, un viņa saka, man tā diena ir piepildīta. Un man liekas, ka tas ir tas, kāpēc mēs šeit šodien sēžam, un tas ir tas, kāpēc mēs esam šos gadus nu, dienā centušies pēc iespējas labāk un efektīvāk īstenot tos pakalpojumus. Kā jūs redzēt, tas ir stāsts par jauniešiem, kam varbūt nav izdevies tā, kā gribējies uzsākt mācīties dators, bet kas caur šo te darba, pirmo darba vietu, piemēram, tomēr tiek pie darba, kas ir saistīts ar datoriem. Mums ir arī ļoti labs stāsts no lielas tipogrāfijas kompānijas, kur mūsu jaunietis, kas bija pabeidz tikai profesionālo izglītību un tieši arī IT jomā nokļuva caur mūsu projektu šajā tipogrāfijā un tas ir vienkārši veiksmes stāsts, ka jau pēc pusgada šis jaunietis bija nosūtīts uz Igauniju uz vairāk kā 6000 vērtām apmācībām, lai viņu vēl vairāk uzlabot un vēl vairāk viņam iemācīt, jo darba devējs bija atradis vērtību šai cilvēkā. Izrādījās, ka viss ir kārtībā, lai gan jaunietis pēc profesionālās skolas pabeigšanas bija bez darba. Jā, un tad tas projekts, kas ir sasniedzis katru no mums, kas ir sasniedzis mūsu vainu caur mūsu radu paziņu loku, vai kas ir sasniedzis mūsu caur mūsu dzimtajām vietām, kur mēs redzējām, kā tika iztīrītas ceļmalas, kā tika sakoptas pīlis un parki un tā tālāk. Mēs visi zinām, tas ir lielais darba praktizēšanas projekts, kas pēc tam pārauga nākamajā algoto darba projektā. Un šeit savukārt gan būs sižets, jo šī projekta jēgu ir jāparāda. Jā, protams, ir būtiski tas pienesums sabiedrībai kā tādai, tie kubikmetru tūkstoši, tas ir ļoti labi, bet tas, kas drusciņ sabiedrībā tā kā sit cauri, ja tā var teikt, nu tas jau ir tā, ka viņi tur atnāk pagrābst un aiziet. Jūs tūlīt redzēsiet stāstu, es ceru, ka man nevajadzēs būt pašai Jevgeņijai no Daugavpils, jūs tūlīt redzēsiet stāstu par to, ka šis projekts, tāpat kā arī pasākumu noteiktām personu grupām un pirmā darba vieta, var kļūt par projektu, kas cilvēku atgriež sabiedrībā Amerikāņu un iekļaut darba tirgu. Amerikāņu Skots kārtreiz teicis, ka bezdarbs ir veids, kā kapitālisms liek cilvēkiem iet strādāt dārzā. Un savā ziņā taisnība viņam ir. To apliecina arī Latgalē sastaptie algotie pagaidu darbinieki, kuri nevien kop dārzus, bet palīdz arī augt mākslē. Iebraucot Daugavpilī, redzams, ka pilsēta attīstās. Tiek izbūvēti jauni ceļi, sakopts ielas un parki. Tas Latvijas otrajā lielākajā pilsētā ir svarīgi, jo nu to apmeklē aizvien vairāk tūristu.
Viņi dodas apskatīt Daugavpilī dzimušā pasaules slavu ieguvušā mākslinieka Marka Rotko mākslas centru, kas ieskauts Daugavpils cietokšņa mūros. Jau no pirmās dienas viesus, kas ierodas Rotko centrā, pirmā laipni sagaidīja Evgēnija, mākslas centra garderobiste. Šeit mana, tā, teiksim, tā karjera sakas. Es biju šeit, strādāju atalgotas darbus. Kuru man piedeva. Es strādāju, man ļoti šeit patika. Bija brīvas vietas un man pieņēma šeit darba. Esmu ļoti tā nomierināta. Jevgēņija ir par divas augstākās izglītības. Viņa ir būvniecības inženieris un inženieris ekologs. Tomēr, kad viņas iepriekšējās darba vietas uzņēmums bankrutēja, ar to bija par maz, lai atrastu darbu savā nozarē. Viņa bez darba bija 3 gadus. Kamēr es biju bezdarbniece, es mācos dažādas kursos, kur man piedeva birojas, mūsu bezdarbnieka birojas. Katru gadu, ko vēroju, dažādas specialitātes. Jevgēņa izmantoja nodarbinātības valsts aģentūras piedāvājumus un apguva datoru prasmes, izmācījās par nolektības pārzini un pat par grāmatvedi. Bet pēc tam nokļuva projektā algotie pagaidu sabiedriskie darbi pašvaldībās un sāka strādāt saimnieciskajos darbos tobrīd vēl slēgtajā Marka Rotko mākslas centrā. Redziet, tur jau var vienmēr redzēt, vai viņam vai slēku vajag bakti ar pirkstu, kā to vajag izdarīt, šo vajag izdarīt. Tas viss redzams, pa 6 mēnešiem perfekti var redzēt. Un, teiksim, ja runāšu šeit par centru, tad pa to laiku, kad bija viss putekļos un visu vajadzēja tīrīt, un viņi strādā tiešām uz godu. Ņem cilvēku, teiksim, no malas uz to amatu, ka cilvēks ir nostrādājis šeit un izdarījis to, teiksim, melno darbu. Pēc kā viņi vajag ņem. Jevgēņija ievadīja mūsu nākamo stāstu. Tas ir stāsts par vēl vienu milzīgu projektu. Tūlītās es nostāšos tur, kur man teica. Tagad es esmu tajā kamerā, ja? Jevgēņija minēja dažādus kursus. Un Jevgēņija arī minēja to, ka tā izglītība, kas viņai bija iegūta, bet nebija davusi viņai iespēju iekļauties darba tirgu. Jā, tā gadās, ka ir nepieciešama šī pārkvalifikācija vai kvalifikācijas paaugstināšana, un tāpēc ir šis milzīgais projekts. Projekta nozīme, atkal, ja mēs runājam par dažādiem kursiem, tad tā nozīme noteikti ir arī sociāla. Tā ir iespēja socializēties un satikt citus sabiedrības pārstāvis un dalīties pieredzē, kā kuram ir veicies ar darba meklējumiem. Tā ir socializācija arī tādā ziņā, ka šie bezdarbnieki iziet no mājas, viņi iziet sabiedrībā un sapucējas un iet mācīties. Arī tā ir vērtība. Un vēl viena lieta ir vērtība, ka darba devēji jau vislabāk zina, kas viņiem ir nepieciešams, un mēs arī darba devējiem ļaujam ienākt šai projektā ar savām vēlmēm un interesēm, un tūlīt mēs ļausim Ansim pastāstīt. Būs, jau mēs tak jau ierunājām, jā. Par to, kāda ir vērtība un kas sanāk no tā, ja darba devējs atnāk ar konkrētu piedāvājumu, mēs apmācam. Dzīvē ilgstoši esmu strādājis valsts pārvaldes iestādēs. Pēdējā darba vieta man bija tiesu administrācijas zemes grāmatu departamentā, kur strādāju tikai 3 mēnešus. Ināris Jelinskas stāsts ir diezgan tipisks gadījums, kad cilvēks ar 2 augstākajām izglītībām un 4 valodu zināšanām mūsdienās nonācis izmisuma situācijā, kad pēc vairāku mēnešu dīkšanas bezdarbniekos darbs jāmeklē ārzemēs. Ināra šodien jau bija sakravājusi somu, iemācījusies sarunvalodu un nopirkusi biļeti uz Holandi, kur cerēja dabūt vienkārši strādnieku darbu lauksaimniecībā. Un tad, dažas dienas pirms izlidošanas, es griezos nodarbinātības valsts aģentūrā, lai atzīmētos, ka es esmu bezdarbnieku statusā joprojām. Un tur man tika izteikts piedāvājums, ka tiek organizēta kursi ar kvalifikāciju ķīmisko procesu tehnikas. Bet jūs nenožēlojat, ka saplēsāt, var teikt, to biļeti, ko faktiski izmetāt naudu vējā? Nebūtu nenožēloju, tāpēc, ka
lūk, es tagad apgūstu šo specialitāti un pārkvalificējos. Un vēlāk strādāšu uzņēmumā Grindex. Nu jau mēnesi Ināra kopā ar 11 skolas biedriem mācās Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžā. Bijušie uzņēmēji, kokapstrādes uzņēmumu darbinieki, pārdevējs, visi viņi galvenokārt ir bez iepriekšējas saistības ar zāļu ražotni vai jebkāda veida ķīmisko rūpniecību. Nākamo pusgadu katru dienu viņi pavadīs skolas solos rēķinot un izmēģinot laboratorijās ķīmiskas formulas, savienojums, procesus un pēc tam arī praksē farmācijas uzņēmumā Grindex. Mācību priekšmeti nav no tiem vienkāršākajiem, tie ir eksaktie mācību priekšmeti, jā. Jums skolā tā neveicās agrāk, kad mācījāties vidusskolā? Daudz kas ir aizmirsies, jā, jau ir pagājuši gadu desmiti, kad mēs gājām skolā un tagad mēs atkal atsākam mācīties. Tātad ņemam desilētu ūdeni, noskalojam elektrodiņu, jā. Tomēr šī grupa ir īpaša. No 40 cilvēkiem pats uzņēmums atlasīja tos, kuri pēc pusgada gandrīz garantēti saņems darbu, ja viens spēs nokārtot visus eksāmenus. Parasti bezdarbnieku kursos atbirums ir pat puse no apmācītajiem. Šoreiz grupa tika komplektēta konkrētam uzņēmumam un jau konkrēti zināma darba veikšanai. Tāpēc gan mācīts te tiek tieši tas, kas vajadzīgs Grindexam, gan arī paši darbinieki vēl pirms mācībām tika iepazīstināti ar darbu 12 stundu garās maiņās, drošības tehniku un citiem īpašajiem darba nosacījumiem. Un jāteica, ka trešā daļa pretendentu nobijās un atteicās no iespējas. Bet šie 12 visdrīzāk kļūs par labiem lietaskokiem uzņēmumā, bet no valsts viedokļa netērēs kursu naudu pa tukšo. Nekādā ziņā pa tukšo mēs nemācāmies. Mēs zinām, ka, kad mēs dabūsim diplomu, mums jau ir garantēts darbs uzņēmumā Grindex. Tas, laikam, ir tas skaistākais, ne? Jā, tā ir liela motivācija. Jā, mācījām ne tikai bezdarbniekus, mācījām arī nodarbinātos. Un šo projektu pieminu, jā, protams, tie ir 27 tūkstoši, kas ir iesaistījušies projektā, bet šo projektu piemin cita iemesla dēļ. Šīs divas bildes ļoti labi raksturo, kā mēs augam paši projekta laikā. Un mēs esam spiesti augt, jo projekti ir lieli un klientu skaits ir liels. Jūs redzat pirms, un kas šeit vēl ir svarīgi, latvieši grib mācīties. Tas ir būtiski. Un jūs redzat pēc, mēs bijām spiesti domāt un plānot, kā organizēt šo nodarbināto pieteikšanos uz apmācībām, ņemot vērā, ka turklāt tie ir nodarbināti cilvēki un nu, viņiem nav jāstāv pusdienu kaut kur Rīgā uz ielas. Mēs ieviesām elektronisko reģistrēšanos. Tas ir tikai viens no stāstiem, kur mēs esam paši auguši un paši esam domājuši, kā labāk, ātrāk, efektīvāk īstenot savus pakalpojumus. Jā, un esam mācījušies, pareizi, bet esam mācījušies arī paši. Esam arī apmācījuši, ja tā var teikt, palīdzējuši apmācīties arī Valsts darba inspekcijai. Tātad kapacitātes projekts, kas ir ļoti būtisks un kam ir jāiet roku rokā ar projektu īstenošanu, jo tas tiešām deva iespēju mūsu projektu komandas attīstīt, jo skaidrs, ka katram tas ir kaut kad sākums sākt īstenot struktūra fondu projekts un mums ir jāatlast cilvēki, jāpieņem darbā un jāapmāca, bet šī projekta vēl viena nozīmīga lieta, ko mēs varējām izveikt pateicoties šim projektam, ir nākamajā sižetā redzamie vakanču gada tirgi, kas ir vērtība pati par sevi un par ko ir saņemt ļoti daudz atsauksmes no darba devējiem. Es domāju, lai... Īpaši Andeli šodien notiek pie kongresnama Rīgā. Vakanču gada tirgu darbinieks meklēja vairāk nekā 50 darba devēji. Arī darba meklētāja atsaucība bija liela. Dažviet interesenti bija tik daudz, ka pie darba devēja stendiem bija pat grūti piekļūt. Vakanču gada tirgus placis ir ļaužu pilns. Darba meklētāju netrūkst. Te vienu vietu satieks darba devējs un darba ņēmējs, lai acu pret aci aprunātos par strādāšanas iespējām. Šeit darba meklētājiem piedāvā vairāk nekā 1000 brīvu vakanču. Šeit varbūt ir izlaistas viens mazais posmiņš, ka no sākuma mēs sūtam savu CV, tad darba devējs mūs aicina uz pārunām, bet šeit ir tā iespēja, kad uzreiz var satikties un varbūt uzreiz viens otram arī paspiest rokas. Tu man deri, es tev daru, nu tad līkstam.
Darba devējs stāsta par saviem uzņēmumiem, karjeras iespējām un veic jau pirmās darba intervijas. Darbiniekus tev meklē armija, Rīgas pašvaldības policija, Latvijas pasts un citi darba devēji. Ļoti daudz cilvēku. Mēs domājam, ka tā kā ir pusē brīvdiena tāda, nu citiem cilvēkiem, cik es zinu, ir brīvdiena un ielas tukšas bija braucot uz ministriju. Es domāju, ka būs maz cilvēku, bet šeit skatos pilnīgi gāžu apkārstā, ka ļoti priecēs šis skats. Ļoti labi atsaucība, ļoti daudz ir cilvēki, kas meklē darbiņu un patiesībā tas ir ļoti, ļoti, manuprāt, labs projekts, jo Daugavpilī jau vakar braucu jau līgumus slēdzām ar darbiniekiem. Jā, arī es biju uz vietas šajā vakanču gada tirgu un saņēmu vismaz trīs dažādus piedāvājumus un anketas saņēmu un bija patiešām interesanti, jo darba devēji bija gatavojušies un bija tipogrāfiski sagatavotas jau pieteikšanās anketas ar visiem. Visu datus varēja aizpildīt, man jau sēdināja un pilspalu devis teica, paldies, jā, es tā vairāk kā interesants. Nu, lūk, protams, ka es nelasīšu visu to uzskaitījumu, kāpēc mēs to daram un kas ir tas galvenais un labākais, to jau mēs redzējām caur tiem sižetiem. Tas, kā mēs sasniedzām šos cilvēkus, ir galvenais. Un pēdējā lieta vēl, ko noteikti gribētu pateikt, ka es šodien šeit runāju, stāstot ne tik daudz par savu darbu, cik stāstot par šo kolēģu darbu, jo tas ir projektu komandu, projektu vadītāju nopelns. Te lūk, viņi visi ir un viena daļa ir arī zālē un pārējiem tiešraidē saku arī milzīgu paldies par paveikto un turpināsim jaunajā periodā. Paldies!